Sveicināti YouTube kanālā Laura Silniece, videobloga pati sev frizieres. Kārtējā video epizode ir klāt. Ar jums kopā esmu es, gids un treneris friziermākslā, kā jau teicu, Laura Silniece. Šodienas video epizodes tēma būs, kā jau lūdzāt Instagram live video kādā reizē par matu sprādžu lietošanu. Pirmais, kas jāņem vērā, lietojot matu sprādzes, ir izvēlēties matu sprādzes atbilstoši savai matu krāsai. Ja jums ir mati līdzīgā krāsā kā man, tad es jums ieteiktu izvēlēties matu sprādzes un citus matu aksesuārus brūnā tonītī. Taču, ja jūsu matu krāsa ir blonda, tad iesaku izvēlēties sprādzes un citus matu aksesuārus zelta tonītī. Ja jūsu mati ir melnā krāsā, tad nekas traks. Arī veikalā priekš jums ir pieejams matu sprādzes un citi aksesuāri tieši jūsu matu krāsā. Bet ja jums ir sarkanas krāsas vai rudas krāsas mati, tad jums būs grūtāk, bet arī jūs atradīsiet savai matu krāsai atbilstošus matu aksesuārus. Izvērtējot šo trīs matu aksesuāru liederību, ņem vērā sekojošo. Matu sprādzes ir domātas, lai nostiprinātu un izveidotu ļoti noturīgu matu sakārtojumu. Savukārt, mata datas lieto, lai nofiksētu šipsnes daudz vieglākā formā, un to parasti izmanto, lai nostiprinātu, piemēram, matus copēs. Savukārt šādu matu skrūvi ir ērti izmantot, ja jūsu mati jau iepriekš ir fakturēta. Tad tikai atliek vien ieskrūvēt to galvā un tad arī iegūsiet ļoti apjomīgu, vieglu matu sakārtojumu. Nākošais, kas ir jāņem vērā, lietojam matu sakārtojumu veidošanā tikai nebojātus instrumentus. Tas ir matu sprādzes, kuras nav ar defektu un nav atvērušās, kā arī mata datas un matu sprādzes ar nopaļotiem galiem, lai neskrāpētu jūsu galvas ādu un neradītu traumas. Tātad šī matu sprādze ir bojāta un to, diemžēl, nevar vairs izmantot matu sakārtojumu veidošanai. Savukārt šī matu sprādze ir gatava lietošanai, lai izveidotu kādu skaistu matu sakārtojumu. Ja jums ir jāizvēlas starp divām matu sprādzēm ar nopaļotiem galiem vai bez, tad noteikti priekšroku dodat sprādzēm ar nopaļojumiem. Jo tad jūs netraumēsiet savu galvas ādu. Savukārt, ja jums ir jāveic izvēle starp to, vai izvēlēties sprādzes ar rievojumu vai bez tā gludās sprādzes, tad noteikti iesaku izvēlēties sprādzes ar rievojumu, jo tās labāk turēsies jūsu matos. Man rokās šobrīd ir divas matu sprādzes, kurām nav nopļojuma, bet atšķirība ir tā, kad augšējai sprādzītei apakšējā virsmiņa ir novirzīta virzienā uz augšu. Tas arī novērsīs to, ka jūs ieskrāpēsiet savā galvas ādā. Līdzīgi kā matu sprādzēm, arī matadatām ir gludās formas un rievotās. Lai noturīgāks būtu matu sakārtojums un turētos visas dienas garumā, iesaku izvēlēties matu sprādzes ar rievojumu, neatkarīgi no izmēra, kuru jūs izvēlaties.
Lai nostiprinātu matu sakārtojumu, iesaku izvēlēties mata datas lielākā izmērā. Taču, lai noformētu mazās detaļas un šķipsnes, iesaku izvēlēties mata datas mazā izmērā. Lai mazā mata data nofiksētu matu sakārtojumā kādu detaļu un nekrist ārā no matiem, ir svarīgi nevien tās ielikšanas veids, bet arī var pielietot tā saucamo vardīšu metodu. Viss, kas ir nepieciešams, atlokam vienu vardītes kāju un tad spraužam tos matos. Tādā veidā mata data nekritīs ārā no matiem nekādā situācijā. Izmantojot parastās matu sprādzes, svarīgi ir ievērot virzienu ar rievoto daļu, virzot gar galvas ādu. Savukārt, lai matu sakārtojums būtu stingrs un neizjuktu, matu sprādzes spraužam krustā. Ja jūsu mati nav ļoti biezi, jūs varat spraust divas sprādzes paralēli no vienas puses un no otras puses. Lai matu sprādzes efektīvi nostiprinātu jūsu matu sakārtojumu, tad svarīgi ir neņemt pārāk lielas šķipsnes un nenostiprināt tās ar pārāk mazu vai pārāk vāju matu sprādzi. Iegādājoties matu sprādzes, jāpievērš uzmanība, lai šīs matu sprādzes būtu stingras. Matu sprādzes, kuras pēc savas satura ir ļoti vieglas, arī ļoti slikti turēs matu sakārtojumu. Ja jūsu matos ļoti vāji turās matu sprādzes, tad iesaku pievērst uzmanību, lai matu sprādzes būtu nevien ar rievotu virsmiņu, bet arī, lai tās būtu no neslīdīga materiāla. Lai izveidotu jebkuru matu sakārtojumu, ir jāprot lietot dažādos matu aksesuārus. Spraužot matu sprādzes, svarīgi tās slidināt, saņemot šipsnu un virzot to gar galvas ādu. Savukārt, spraužot mata datu, svarīgi to ieliekot matos, tā teikt, ietamborēt to. Lai ērtāk būtu veidot matu sakārtojums, matiem nav jābūt tikko izmazgātiem. Patiesībā ērtāk būs izmantot matus, kuri jau ir otrās vai trešās dienas mati. Jo tavi mati ir ļoti slīdīgi un esi gatava izveidot kādu matu sakārtojumu, tad vari mainīt matu faktūru, izmantojot matu gofrīti vai, piemēram, konus. Vai jebkuru citu karsto instrumentu, lai tas būtu ērti un ātri. Ja tavi mati ir ļoti slīdīgi un spīdīgi kā man, bet tev nav gofrs vai kāds cits instruments, ar kuru izveidot matos faktūru, tad izmanto kātiņķēmīti un matu laku un uzkasi nedaudz savus matus, lai izveidotu tā saucamo spilvenu, kurā iespraust
matu sprādzes. Šādu spilvenu parasti izmanto, lai izveidotu matu sakārtojumus, tā saucamos mezglus un copītes. Mazu detaļu noformēšanai var lietot arī parastās mazās matu sprādzes. Tikai tad atceries tās lietot līdzīgi kā matadatas. Spraužot galvā vertikāli, nedaudz iegriežot. Tādā veidā šķipsna daudz spēcīgāk turēsies matos, līdzīgi kā vārdīšu matadatas. Lai izveidotu stingru un noturīgu matu sakārtojumu, kura nosaukums ir zirgaste, esmu jums jau stāstījusi, ka ierasto matu gumiju var aizvietot ar sekojošiem matu aksesuāriem. Viens no tiem ir matu gumija ar āķīšiem galā, savukārt otrs ir sprādzes ar kancelējas gumiju starp tām. Ja arī tavi mati ir tikpat biezi vai pat biezāk kā man un parastās sprādzes netiek galā ar savu uzdevumu un nespēj nostiprināt noteiktas šķipsnes un zonas, tad iesaku izmantot jau redzētu triku ar divām sprādzēm un matu gumiju, tikai šoreiz matu gumija, kuru lieto starp sprādzēm, ir mazmazītiņa un atceries, tā vienmēr būs atbilstoša tavai matu krāsai. Šādas matu sprādzes skrūves iespējams tu redzi pirmo reizi, taču ja tavi mati ir fakturēti un tu vēlējies izveidot kādu nekārtīgu matu sakārtojumu, tad var arī aizņemties un izmantot tādus mazus krabīšus, kurā tu vari saņemt diezgan biezu matu šķipsnu, turklāt tā stingri turēsies tavos matos. Lietojot šādus mazus krabīšus, atceries, ka tie maksimāli ir jāpietuvina krāsā, kas ir tava dabīgā matu krāsa, lai gluži vienkārši šie matu aksesuāri nebūtu tik labi pamanāmi tavos matos. Paldies, ka biji kopā ar mani šīs video epizodes tapšanā. Es ceru, ka šie mazie padomi par matu sprādžu un aksesuāru lietošanu tev būs noderīgi. Un paldies Rūtai, kura kādu dienu Instagram live video laikā ieteica šo tēmu. Tā nu arī tapa video epizode, kā lietot matu aksesuārus. Uz tikšanos jau nākošajā pirmdienā, kad nāks klajā kārtējā video bloga Pati sev frizieris video epizode. Un kas zin, varbūt arī tajā par matu sprādzi un aksesuāru lietošanu.